Gute Notifikation. Ja, kannst streamen. Bad. Schau aber an. Nuk e ndrisha e vërtet këllë bri. Ha e ditë në e shpirme. Dali në e shpirme. Hinne. Jam që e dragë. Nuk për të shnyë të ekshëm. Këtë në jenë. Ja, buste e sinë që më të esër vinë të e shvingë më na. Së më vinë në gadë, së kënë së në. Në, në. Këtë të bezët në spela e sinë, së vërë. Bet cialo zlik duk sot, var hui pot. No, kao tās divas, man. Pielis kabels nav jauns viņš ir. Kas te ko vēl kaut? O, nice. O. Kas tas ir? O. Davai. Nezinu, divi varbūt. Varbūt. No, so mal kann ja. Oh, du bist nach. Da da ja, wie ist Kumpa, nicht? Wie ein Wink, man nicht spielen. Man mag jetzt so die das. Da, es sind gar nicht, es ist ja ja, das schiebe ich gleich. Hehehehe. Du bist ja ja, das schiebe. Let's turn on then. Let's roll. Edi, tu varēs tikai tu beidzot iemācīsies jautājumu zīmes uzlikt. Kas tas ir, pa ko viņi tur runā? Gosh. Nā, labs nīgs, Alvarā, labs nīgs. Pagam, man tu visu uzkārās, tie. Jā, tur ir uzlikt tagad aparāt. Tāds Halloween editions. Ah, god damn. Ha, ha. Wow,
Nezinu. Es domāju, ka nav. Viņš kā viņam čakarēties ar kaut kādu tur event mapīti. Jā. Ar Negev. Es arī vienu Wingman tad varētu mirāžu uzspēlēt, bet es reibulu. Nu, bet tas jau ir tikai, man liekas, normāli. Nu, skaidrs, ka tu esi reibulu, pazvērties uz tev cējas Niku. Hello, team? Jā. Jo, tie zombi, viss ar tevi, viss ar palagiem. Piecirka. Ir, jā. Čia es uz durvīm gan jau. Viens ir. Mīnstrīt. Ko viņš darīja? Mans vecais... Čā žānijā... Jo Markas... Vecais Niks tas ir kādreiz CS1, viņš ar tādu mācu. No. Kad ir durvs? Aizmu. Ko? Viņš ar zēlus man no... Bija. Reku viņš ir. Viņi ir tik bad! Es esmu slīgs un es esmu tik bad. Nijā, kāpēc tu man modu nedod? Nu dzēs viņš to kanālu, ja tu man nedos moderātoru. Cik tu viņš maksā? 300 kaut kādā. Vai džākā tev zevs paņem? Jā! Viņa longā ir. Brēģi, otrs arī tur ir min... Ā, nē, es viņam necik neatņem. Nice, good job. Bez, ka ģenerāls aizgāja pie viņas. Arnīgi viņi nezin, kas ir ģenerāls. Bet nu tas bija crazy, pat man nav bijuši ar visiem raidiem 50 plus skatītāji. Oi, brā. Shit, boy. Bet ne tas viņa zvīr? Šau, aš ne. Ha?
Es arī. Viņi pat noreklamēja, da labi. Aviks ir tur galā. Oj, blē, tur bija. Nāk uz logu, man liekas. Uzmanies, galā būs aviks pa labi. Nu neko. Pēdējais rāns un pamasiņš, ko tu vēl citu var paņemt. Nolece dropā. Oj! Uj! Tāpēc, ka bija daudz, kas jāizdara arī pa dienu. Jā, vajadzēja pagulēt, es veikalu aizbraukt. Es kaut ko vajadzēja izdarīt. Augšā mērķi. Un, bļai, nerūt. Tas, ka tu vienu reizi izmantotos, neko nezīmē. Oj, bļai. Tur galā ir aizkās zārk. Oj, blēķi, sorry. Sorry, ka nozaga ģilni, sorry. Ir ok, ir ok, bet gribēs iet agal gulēt. Jā. Es bišķi cēsiņš, pēc tam rastiņš. Es jau PUBG arī gribēs. Bļēļ, otrs ir trepēs, trepēs. Pa labi aizskrēju, pa labi, pa labi, pa labi. Pa kreisi jau pēc svetu. Uhu. Good job. Ej! Paļauk. Viens ir dropā. Oj, bļaģi, viens tur patās. Tāda mīkstē, pumpjā kaut kāds. Arturs, Arturs dodas projām. Nu šeit nebūs.
Iedomā kaut ko. O, pādies. Nu, es vinnējām sākumā tagad. Es ar pumpi atkal tur būs. O. A, nē, mēs uzvarējām. Man liekas, ka mums ir mazāks skorbuk. Mēs uzvarējām. Jo, tu esi tik vaļā. Āļu. Tālaši? Es daru, maiks simčik. Čirā. Kā viņa vēl ir games? Normāli, normāli. Davai nākamā arī. Tagad ar overload uzspēlēs. Tāpēc, ka es gribu, lai kaut kādu random arī. Es mums varu pakasīties un kaut parnēdzēt, ja būs bez mazēja, tā nav jau mūsējās pulsa kvārts. Tur notiks plusums. Būs ieslēgt atpakaļ tos? Jep, es dzeru kīnu. Silver 3! Eju, es ceru, ka nevajadzēs. Oh, god damn. Overload. Jau mašu slāsmu, tad jau man tad Edis arī varēs piedžanot, lai būtu full squads. Nu, full teams. Žinā, negrim? Šosīts, nu, faktu var rast. Nu, negribas pilnīgs randoms. Nu tā, ka tipa kaut kāds gejs. Jā, un kas ir? O, čau, Leo. Pieskaiti 23, es skroču, es biju nostrīmojis jau 5 dienas, un tad es izdomāju sākt šito, un es sāku no... Nūs skaitīt. Tas ir last my buns. Austri arī mašu? Jā. Un tad vēl varētu cash? Inferno? Nē. Dust? Jā. Būs dusts. Bet tas sausies lēdz to savu trust faktoru, brēd. Nu, zāja, bau, pretī arī metīs kaut kāds gejs. Tāpēc, ka viņš ir daudz zamāks nekā mans. Kāpēc mani nerāk? Tā, baigi, tu arī esi sāds darboties šajā jāmākā ietūsē. Kas ir Arča? Who are you, dude? Ā. Oil? Nu da? Kāpēc ne? Jo es tā patās ikdienā, cipa, nu, dēļ un spēlē spēles.
Tāpat tas sēž spēlīts, kāpēc lai es vienkārši nepalaistu streamu, kas padara interesantāk to spēlēšanu. Kāpēc lago kameru? Gaismu fulī? Tā nebija gan fulī kameru. Fulī gaismu. Šīdā. O, tagad tev vajadzēja par tik traki. O, man tikai vīrusu skenēšana notiek apakšā. What the fuck? Kas tas pēc cipara augšā būs tas? O, damn, nice win. Piedeks, ja? Lats, es augšā. Tomēr viņš uzlaižās laukšā. Kā? Zoni tā tev arī vajag, tā tu visu nospēlēsi, un tad tev vajadzēs papildināt. Tur viss ir izplānots, tur viss ir izplānots. Hedī, mēs neesam Discordā. Man nevajag ar vienu tie Discordā. Konan, pats tāds. Viss iet uz priekšu tikai, vai ne? Zona. Domāju, žiļo? Pēdē. What the fuck, kur viņš bija? Guys, mirdi guys. Oj, oj, oj. Man laikam nepietika ar to wingman. Edi, man liekas, tu nebūsi īstais, kurš kādam teiks to, ka nemāk rakstīt. Nu da. Varma pās 0 kills. Nice. Okay, boys, I go mid. Hello team. Speak English. No. Are you dumb? Dream team, guys. Fucking Ruski, aka, what the fuck? Bro, galvenais netrigger. One more to beep. Come on. Bomba augšā. Bomba ne? Beat, man. Tad pēdējais baby? Last city. Kas ir faņa? Vēc, lai es skatītos to kanālu. Tipa tava. Deploying decoy.
Bombas. Bombele. Bomby apps. Overload. Woo. Green, what the fuck? One shot. Low HP. Ne, overloadam, da ste... Ne, overload, kā ste var nīku pilnīgi vienāk Discordā pajautāt? The fuck, motherfucker? Davai es vēl. Davai. Kāds? What the fuck, Rin? Jau būsti, what the fuck? Jebal viņa. Nu, pārkat, nu, es iešu ar Diego vidu. Bet ja tu tagad esi pālēt, tev tas ir normāli tikai, ka tev tāds niks ir. Vai ne? Nu, uz B arī tur. Under man. Nu, bļaģi, nu nemāk, es šaut. Info, blue. One mid. Viņi man tālumā to esi, jūs ne... Skaties, viņš to laiku! Fuck! Maybe under. Jungle. Vai grupi atbalsts skatoties pēc šitās bildes? Ace! Un neparādi. Dropping key, please. Piepau. Varam. Piepau, bļu. Piepau, darās, suka, dropni kalāši, tvar. Pēcīgi viņu vedīja pa šo nākai. One mid. Beat me. Nu kā? One still mid bench. Mid-A. Varš A. Help A, please. Блядь. Дефьюз, блядь. Shut the fuck up. Ja visu laiku klikšu tēmot, par šādien sažūt. Blue. Nu, maršķi viņi tev lika tēmot, tev var pie sevi likt viņu visu laiku. Do you like Russia, Blue? No. I hate them. What the fuck, Blue? Incendiary out.
I hate Russians. Kurš vēl ir? Tad mums tieši smalkus turim. Check T-spawn. Andere in Annika. Oi, bē. Viens šortā. Šortā. Es pat dabūju, jā, viņš ir repirka. Nērunā. Es esmu pēdējā. Man liekas, ka man... Man liekas, ka mēs jau dikti ilgi spēlēm, ir tikai sastais raunds. Septītais. Fuck Russians. Fuck. Fuck, fuck you, okay. Bomb mid. Let's go, Russians. Why you don't like Russians? Because they're stupid. I'm stupid? Look at you, man, you're so dumb. Yeah, because you're Russian. Easy. I'm not stupid, man. Dumb as fuck. That was one. Okay, bomb on mid. That was so big. LB or SSG. Laying down smoke. And Tech 9. Forty-six HP. Come on, guys. Why shoot them so long? Wow. Wow. Yeah. Zimbabwe. Pindos. Watch out. These boys have got a bell and arsenal and they don't mind using it. Lock on this show. Zimbabwe. Yes, Zimbabwe. Nice, nice. Yeah, okay. Throwing smoke. Oh,
Ir viens balsā, man liekas. Rampor palas. Langā. Sož dzirdē. Blēd, nu. Blēd, nākuj nestās rampu, blēd, teicu. Pizdēc. Kāda veida aprunēm. Ai, fuck. Russians is killed, man. I see. One ramp. Bomb ramp. AVP. SSS. Nu, blēd. Kur viņš bija? Blēd, nu, pizdēc. Very skill, man. Nu, lai las, kas tu man pilnīgi nav, kas jums tur savā starpā notiek. Give drop on it. Suck my dick. Thank you. Nice rush. One ramp, bomb ramp. No one's B, ok. Bumba, rampa. Nu jā, bet nu, blēj, no muguras jau arī var nākt. Tā kā pagājušā raundā notika. Blue, how you all? Nine. Nice, nice. One palace. One. Es vispār nav competition. Es arī. Man patīk. Bet tas ir galvenais, lai vismaz MVP. Maybe be rush. One was mid. Under. Grenade. Still under. CT one. Ramp on day. Last. Marks, viņš saka tev kameru vai tā? Jānu tāds arī tā. Rītā, ar tos būs rītā, es domāju, mēs sāksim laicīt. Domāju, ka ne. Es gribu gulēšu, tas gribu diviem atkal. Pie tavā rītā stūk ilgāk, kur gulēt. Laikam. Viņam šāvus. Nu, šo lētāks tagad ir. One ramp.
kas tas ir, blēd? Lovēč pie midi. Ot kā? Bombi. Tad jau redzēs, no pieciem tas nav laicīgi. Un par šodien stream es jau vakar teicu, ka būs vēl. Neteicu cikos, bet es teicu, ka būs vēl. Tā kā, nav ko raudāt. Vitā būs normāli, es domāju. Nu? Tā, lai normāli sākt, man laicīgi gribu beigt. Kur? Nu kur? Palasām. Scout vidū. Flash out. Oi. Bob mid. Blēd. Two mid. Jā, es pēc normālu weaponu. O, vēl viens MVP! Brīd, nevienam, arī kaut kāds ir, nice. Overlord, ar šties būtu easy rankups bijis. Tas ir easy boost. Flash mid. Nezinu, vai vienu, divus varbūt es tev redzēšu. Maksim, mēs nekad nezinām, cik ilgi, ko, kas un kā. Mēs vienkārši spēlējam, kas tā kā gribam. Spēlējam tā, it kā nebūs streams, jo mums nav nekāda grafika. Mums būtu vēl visādas spēļu variācijas, tad būtu. Mid one. Throwing a grenade. Yeah. One drum. Two drum. One first. Green. Bombos B. Tas ir dīkojs. Nā,
Aj, boom recorder. Easy. Go away, guys. You're just 470. Green, you go or schoolboy? I don't think. Ghoul. You go school. Go school. Man draus mig mies kājas. Ah shit. Vis. Aizveries, būt. Pēlās man. Sveiki. Tu konektor. Vai. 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 Tu vispār pazūdi projām. Ej, davai. Nē, būs iedodiet, man tikai kalaši. Es pēr, man pofi. Okay, thank you. Jēsēs apdod. Kāds kik no Discord? Es nezinu, es tur bijis iekšā, kur tur muka. Something pushing ramp. Ir tu. Ir soli, soli, ir. Palasa. Tīr. Apos. Jā, bumbi tu kur. Free fire. Блядь! Tātad, ja kāds tevi kīkojas no Discord, tu pats kaut ko tur esi izdarījis, nu? Tādam kaut kas nepatika. Normāls uzpušo. Sandīs. Čā, draudziņi. Kāds vakārs? Endos neibāni. Kā tas bija tāls kalašs, ko es nevi dabūju? Čā, misterī, draudziņi, kā iet? Flashback.
pushing palace. Flashbang. What is this dumb? Connector AVP. Блять! Стэрж АВП. О, прыгай, да, прыгай, да. Yellow, why you so slow? Аннабел, пытаю трескать Аннабел. This house, man. Green. Беги, Пуксон. Dude, su par deste? Da. Es nesaprotu, cilvēki, kāpēc jūs mēģināt? Nav pirmā reize, kad es to redzu, kad tu spiežat, ķipa, neabonēt un atkal abonēt, lai ķipa gaņoli izlaikt alerts ārā. Viņš neliks ārā. Neliks, Markus, viņi tas uz tevi tagad. Es tev, nu, pasaku. Viņš vienkārši, viņš tikai vienu reizi izlaic, viņš piefiksē to vienu reizi, ka tu esi pieskojis. No, nī, no, nesi ņem avi, man pat īrs. Oi, man arī ir slinkais tagad, žobrīd. Bet jā, nu, davai streams līdz 12.30. Got you, bitch! Connector. Pushing T-spawn one. Viņš tagad klusā, bet. Oh, good job. Nē, es dzirdēju vienu tikai. Kitchen OP. Fuck you, Peter! Kitchen OP. Ir ieruņš. Pakreiz kitchen. Flashing, flashing, flashing! Viņš sēvās. Savu sēju, lidu spīl. Kur nu iet uz tevi? Oh, nice. Good job. Drop me key, Peters. Green you, Peters. Drop me key. Suck a dick. Fuck you, bitch. Man's a hell. Fuck you. Nē, kāršu man tik telefonā notifikations atrāk. Izvinīs, suka, tvai. Žiņš pilnīgi. That's all you can say, stupid Russian. And you say, and you ask me why Russians are stupid. Now you see. What? Pushing T-spawn. Nē, jau labu bumbu vinēt, tu paliki tur, nu, what the fuck? What? Kāpēc to bumbu tur gāja viņa virsū? Man bija bumba? Nu, jā. One kitchen. One T-spawn. One Peter. Jau, big IQ. Mid. Normāli lagoju. Pēdējais. Mēs man nesen atnāca notifikēšanas. Tas nevar būt no tā. Pa notifikēšanu, pa subiem viņš pienāk uzreiz.
ka tu man tu nestāst. Green, you idiots. Sandwich, блядь! No plan. One left, блядь. Какой себе план то? Nice flash. Sandwich, блядь! Oops, sorry. My bad. Ghost is by you, learn to play fucking Russians. Stupid Russians. Will you be my friend? Russian noobs, yes, okay. Silver! Perfect! Oh, god damn! Well, that's matchmaking, it's more basic. No, kapēc, no? And then kaut kāds očitās, tad tā kā Tarek Silver 3. Viņu iemet randomā pie tādiem, piemēram. Un jau ir tāds, bļā, ko tik darīt? Bet zini, kāpēc ir tas tādi ranki? Tāpēc kēdējiem trust faktors ir dirsā, zems. Un tāpēc pretī arī tāds met. Nu, tā viņš jau nesaka. Tāpēc arī man bija tik izī, mums viņi bija kaut kā tur, nu, tie novu viens ranku un tam līdzīgi. Mūsu to skin, tikko dabūji? Jā, dro. Tiem. Vinant? Ko? Tā esi prājumu! Kā? Kas jā? Jaunajā es īsti nezinu. Tu neko nerādi, es neredzi. Tā vai tu ne? Kā dabūt prājumu jaunajā sēsijā, jaunajā overlayā? Ja tev ir jāpievienot, tu jābūt tik starim logotam. Kā? Job me! Nice, tagad tur prime matches only, okay. Es izdarīšu šitā. Oh, man parādīja, ka tu man ir sūdīt. Tu spēdīsi. Tā, tad tulīt gājas berbējas atzīgs, bet bišķi iziet, bišķi noniet. Tulīt. Minūtes, divas. Tulīt būs back.
Zika, ierves Austriju, negribu nemaz. Nahu tā Austriju. Es ko? Nu, bļēd. Negrib bēcēt ievilkt. Ar, ir Discordā ievilkt ar... Tikai... Ā, Artūrs nebūs? Nu, nē, viņš pilās. Nu jā, kur mans moderators? Kāpēc man nav modas status? Va. Es izdzēsīšu to kanālu, jā, ja neiedos man modu. Vienā ģenēlis. Es uztaisīju. Tauta. Nu jā, tu esi pazīgas ir ģenerāls, kurš vakar bija pie tiem aizgājis. Kāpēc? Tāds iemesls, kāpēc tev bija 50 skatītāji? Čau, Danšo. Atkal es esmu ātrāk. Gaidu, YouTube'ā skatīties Butterfly klips. Tā lai varu ņemt ķemīt visu līdzi un... No trikiem visādīt. Kāpēc puikis gada korekādi? What the fuck? What the fuck? Nemā. Nē, kam ko tā vajag? Kāpēc nenā? Ko tu gribi? Kas tā? Es gāju pastīties situāciju. Nē, un nec pazūd. Ā, tur kāds atdzīvoja, man likās, ka kaut kas. Var? Nu jā, var. Es māku, es jau esmu izdzēsis kādus 40 kanāls. Es pazīstu anonīmus čaļus dīpībā. Caur dīpību mierīgi tev var nogults, jo kanāli. Overload! Tev uzreiz būs daudz grūtāk spēlēt, es esmu pasaku. Jā? Jā. Nē, man būs bez. Tev būs daudz grūtāk, tāpēc ka prājums uzreiz ir cilvēk, kur vairāk spēlējuši. Hello, dad! Ā, nu jau 100 kanāls, nē, mēs esam daudz kanāls izdzēst tie, kas man moderātāri nedod. Kuriem es paprasu, man nedod modas izdzēšu. Yellow, what the fuck? Yellow thing, sorry. What? My friend. Ok. Same situation, sorry. Up. Okay, I take bomb. Oh no, he's back, okay. Ir viens kanāls, kurš man ļoti, nu... Tā man īsti ir viena alga, lai cilvēki dar, ko grib, bet ir viens kanāls, kurš man ļoti nepatīk. Nu tā, ka nu... Es kaut ko tā, nu, lai skatītos, nu, nē, sorry. Tikai viens tāds ir pārējā man un... Vienalga. Kāpēc viens? Sorry, es tas biju. Vai nu nepatīk, vai nu, ķipa, nu... Vienalga ir. Vai nē, nevis vai nu... Kruču šitais te. Crazy Latvian kaut kāds blog vai kā viņam bija. To, nu, nu, man ļoti nepatīk. Es nezinu, ka pēc viņa kontents man... Nē, no latviešiem tīri, no latviešiem. Kas ir tīs eris, es nemaz nezinu. Tas, kas tur sēko PewDiePie un pārstīs viņu. Tur. Es pat nezinu, kas tāds ir. Kas ir? Ā, trakais latviec viņam tagad nīks ir.
Nu ne zi, nesim man cringe-o nenormal de scoi nici dar. Ir vēl cilvēki, kas dara tādas pašas lietas un kas man īsti neuztrauc, bet tur kā viņš to pasniedz, man ļoti nepatīk. Un tas ir man. Skatoties tas, ka viņam ir daudz sub un tā tālāk, man daudziem patīk, nu. Shit happens. Maybe stay with the bomb one. He can go through vents. Oh my god. Told ya. LSD? Kas ir LSD? Nezinu tā. Cīsim vēl ļoti daudz nezinu. Es tie, vēl tie, pie kuriem es esmu palicis, tos es arī nu čipu paskatos. Es īsti neko jaunu nemeklēju. Jo man tā jau nav īsti laika tur pastīties viņus. Jā, gā? Alū? Check your mic, dude. I'm not out for this town. Oh, fuck, timing! Блядь, нарко, с ним не травим, вот так, бак, бак. Oh, what the fuck? Man patīk big Latvijam, bet es manam brāli nepatīk. Nē, nē, es par to crazy Latvijam blogu, par to es runāju. Nē, es pa... Trakais latviecijam tagad nīks ir. YouTube. Nevis big Latvijam boss ir cits kaut kas. Da labi, čalis, bļaģi, normāli klači uztaisi. Nu, neesmākši, neesmākši. Tāpēc mums īsto nav nekāda vidika, jo vienkārši nav laika uzfilmēt. Jo mums vēl ir tāds parastais, nu, standarta darbs. Kāpēc? Es vienkārši labi nerunāšu, kad spēlēšu tīk. Jo es nesu tā kā tīk. Es arī to video nesen redzēju, man bija tāds, nu, saķē ar galvu vienkārši skatoties. Čīzil kīlu! Rūskā huiņa. Fuck Russians. Talmāt. Jā, es to vidīgi skatījos, vienkārši galvu pisaķies. Kāpēc tu kaut kas... Tagad šajos laikos ir jātais kaut kas tāds, kāpēc, nu? Kas ir? Lūla, divi, trīs! Tad ņemies. Es teicu, būs grūtāk. Sandi, tu vakar neredzēji viņš streamu? Wow, Wirebox Highway. One connector. Connector one, AVP. Jū, Sandi, jū. Oh my god! One. What the fuck? Jā, kur viņi dziedē, kur ģenerāls aizgāja pie viņas.
Mija, tu izmetiš generala, ara. Zini, kas ir ģenerāls? Kas ir? Tu dīrs! I'm pushing main! Nu, tur bija pikseli, jā, daudz pikseli tur bija. Tu zini, kāpēc tev vakar bija 50 plus skatītāji? Ieraksti YouTube make-up par ģenerālu. Ar deviņi kā? One car EVP. Es tevi iemetīšu linknījā. Tieši no tā momentu. Teikšu to piesņu. Es pastījos to sižu, tur nekas nav teikt. Tāks. Paskaties no šitā momenta. Klas. Viņš ir viens no top streameriem Latvijā, viens no. Tā kā, have some respect un nometiņā, ko es 10 tūkstoši. Zikā viņš. Tā ir savu vēdu reklāmu. Reklāmām jāmaksā. Bļaģ, kād, kas tie pavadīja? Nē, nē, Sandis, reka iemet linku, no kura tu uzspeči to linku, ko es iemet čatā. Tas, man liekas, ir tieši moments, kur viņš aizgāja pie viņa. Viņš skatījās meika par Evelīnu, un te viņš aizgāja pie viņa. Tātad, ka mēs skatījāmies, tu biji kaut kādi 5 skatītāji, un tad sāk parādīties dāfti, jā. Land fast. Es jau nevienu reizi netrāpīju. Nevienu reizi, kā es varēju viņam nevienu reizi netrāpīt. Ā, jā? Tu ir pateikšu. Divas stundas, 58 minūtes. Skaties to momentu. Tur kaut kur sākās aptuveni. Atkam?
Izi, kalašs un bruņas ir. Es dzīvu kā kalašs tev, man kā. Vai cik ilgas tas čovaks skatījos. Bļāj. B-City. B-City, ok, ir AVP. Tu ir beigsi. Es domāju, rastāju iebišķi. Tur gaidu. A tas, es vēl nebiju visu dzermo norīs un es iebūtu. Dūm. Mēģinu tīzlis. Līdz ir PUBG īstenībā paspēlēt. Bet Osīs jau negribēs PUBG spēlēt. A tev lāgo PUBG un nepatīk. Nu, bļāj! Lovēč piesē. Visi mirst. Kāds, vāv, pa ko vāv? Oh my god! Ceņemies. Tu, vai ne, Santas bija labs moments. Ej, tu dirst! HP, HP pushing, ej, man. Ovo je nezvan. Pak, bet nijā tak teica, ka viņai būs šot nākamais streams zelta istabā, kāpēc nebija? Viņi neparādīja ne savus 10 zelta telefonus, ne savus datorus 10. Puika! Puika! Tā staigā!
Что ты дали? Kas? Jā, tu esi tur nekas. Блядь, ну заебал, сиди. Кто спустал? Кто спустал? Beidz rakstīt tos wow. Vēl viens wow un timeouts. Besītie copy paste. And what about it? What you gonna do about it? Exactly, nothing, so shut up. Kill, blēģ! Fucking idiots! Exactly, you have nothing to say, so shut the fuck up. Exactly? You little bitch! Exactly! Sit the fuck down, bitch! Yeah, I'll suck dick. No, kids, please. You're not even better. Fucking Russian. Two minutes. Ukraine, Polak, same shit. Блять, что блоте? Кропус, нахуй, блять. Highway, highway, one the main. Pidar asi, blēj. I go, man. I go away. Arī tu izlasi vispār kārtīgi, ko uzrakstī. I told her, go, man. Go be. Call me. Bro,
What the fuck, Violetta? Half HP with bomb mid, them two guys. What the fuck? Fucking noob girl. Huh? Fucking noob girl, my legs. You mad cause you bad? Well, actually. Oh, fucking faggots. Too toxic. No bad, короче. Bien, it's gone. I'm 67 meters. Too low HP on B. What the fuck? What? Wow! Wow! And you can't stop crying like a little bitch. Blue, give me call, die, give me you call. What? No, little cry baby. Fuck you. Me. Three mid. Максим, круто, капец, лайто. What? Простите мне. Don't see him, son, I'm not difficult. Okay. Make me, you fucking Russian. Blue, say please. Go hunt some beers and need to wobble. Сам ты сосуешь хуй, чмо и бани, бля, fucking Russian, Путин, пидор, понял, бля? Ты чмо тупое. И чё сейчас будешь делать, а? Пидорас нахуй, ебаный, бля. Fucking Russians, learn English, motherfucker! Чмо ебаный, бля. Хуй сосал, пидорас? Ты барашка резал. That's all you can say? Сзади, дебил.
Шо ты, чурка? Learn English, motherfucker. Чёрка. На каком тебе английском, где на армянском надо? Или на каком ты там? Fucking gypsy. Заткнись, муха. Go eat sand. And fuck some bears. Or sheep, you fuck, I don't know. You sheep fucker. It's a. One minute. Mid one. Бля, бей нахуй, пидорас, ебаный, бля. Сата не сломай. Бля. That's what sound when you fuck sheeps. I'm defusing the bomb. I get out of the room, you step up. What? Huh? Raksta, baba, raksta. Чё ты синий? Don't understand that Jigbigula language. Шашлык дерьмо. Cut suckers. Cut suckers. Синий шашлык дерьмо на самом деле. Говно ваш шашлык. Бараний шашлык вообще офигенный. Ну, бутай. Ну, бля. 1-5 HP мид. Война, что ли, у вас? Ашма, ашма. Дохлую, косы, дохлую. Вау! Кабиш, ты дай дроп, пидарас, желтый чмо, бля. О, извини, оранжевый пидарас. Я лот не люблю дроп. Come on, motherfucker. Давай, давай! Че не можешь, бля, не в секунд, бля, пидарас, на. Uzlagat, не я таймаут, то есть это есть, потом вау. На карте копи, то есть. Good job. And what you gonna do about it, huh? He's Russian. He even can't speak. Too scared.
Nice. Ah, fuck. Who is in there? It's got this mini mappy. Sandy, yes, the president. Ne. Līdz 0029 ir jāpaspēj sagāsāt. Ā, nu labi. Jāpaspēj patīties. Pasties, man klēpšu. Kas es? Bomb has been planted. Ir LED apgaismā. Es domāju, ka viņš nedos tādu gaismu. Ā, ne, īstenībā man arī LED galva lampiņa. Tā kā viss normāli. Come on, guys. Oh, nē, Sandis, es lieku atpakaļ. Rosija pabēda, Rosija pabēda. Puiku, vē! Box, box! Tu nebija tas, kas pateica, ka būs filma. Mane? Pats pateicis, Sandi. A, nē, tu biji fanu laiku. A, jā? Man liekas, ka pats Sandis pateica. Un tad puika izveries. Būs drīz ēst. Man tā patiks. Jā, man liekas, ka tu Sandi pateica. A kurš tad pateica? Man, viņš arī saka, ka viņš neteica. Ko? I got bomb. Čārā aizvērties. Vai ne, nekāda filma nebūs Vegas un es vienkārši būs beidzis stream. Vai gaizies? Būtu kādam no jums vēl Forza trešā. Trešais kraizes ar Forza uz sportu. Vienam negribas. Davai, davai, es ja Sandi būtu nice.
Блять, пидорасы! Пидорасы! Jā, es redzēju, ka es skatu šodien taisīju, jā, es skatījos kādien streamu. Es gan nice uztaisīju, es gan foršu. Nu iedomājot, ārdi. Reici, ārdi. Es te? Vai que parece? Deixa. Короче, слабый тек гала. Nice, we may start this. Come on, motherfuckers! Gaze gan jau. O, es esmu, mēs abi divi esam support šajā komandā. Support mēs esam šajā komandā. 10, abi pa 10 asistēm. Daima. Nē, figam. Negribu attaisīt. Nu, tad man bišķi pats. Es nevaru man nāk. Es gādaru šitā. Iespēju. Da, nē, es nevarētu. Patās. Davai, pasties kāptē, nevar. Bet nav mums ir traki 10. Priekš man. Tam būs astiņšiem. Gan jau, ka jā. Man arī nav tā, ka īsti gribas rastu. Man gribas vien PUBG, vien Forza uzspēlēt. Es domāju, ka es varētu Forza paspēlēt. Lai tā pamierīgo tā pačilot. Es gan ešu. Ar šodien es iztikšu bez rastas, ja Forziņu mazliet. Let's go, team. Best team. Ah, no love, son. We, Eddie. Be clear. Let's go.
Nu kas ir, ka man nesanāk? Man sāk HP. Es galvā jau gribētu uz 4 uz Horizon. Es bombonas. Bet tev piesievot arī, tu saki līvot. Jā, kāda jēga? Ir palikuši pāris raundi. Viņš kā jālīvo un paciet pēc raundi. Un jau, nu, vēl tas, ka mēs vinnējam tu. Ko? Ah. Well. Un nākā ledī, jo kuru reizi tev teviš vēlreiz pieminēs šito frikos, tev jau es nespēlēšu vispār, vai no? What the fuck? Min. I got bomb on highway. Grenade out. Tur jau divi izlīvoja. Negribu, lai rākus vairs notrigrojās laikam. Tāpēc tiek rievēt, kas to... Ha, Sandi reklāmas sākās tajā to, kā pusstundī te būs. Silver akal, what the fuck? Viņš paēda, ko viņš akal grib? Man tevi vairs ne... Ko tad? Bet ko viņš tagad grib? Tā, kur man šī joystiks? Šitā es nemaļu. Domāju, ka jāvarā bišķiņ fārs uzmēr. Kas tu? Trīs invite. Man arī invite. Ivory.
Is your B at this? B. Pomeni zemsaga sem palaz. Ha? Moš pomeni zemsaga sem palaz. Kog zemsaga skrepi? A. Kaj si šite? Tarek. Kaj si Tarek? Zemsaga? Kaj si Ritslava? Don't give a fuck. That's the house, let's go. Aggressive. Persing. To chtěl vyspělet, a tu to chrájze, jo. A jestli nevratil, to je. Ты кит сейш лайк ты кит? Эй, лайк! Только что, только что, только что, только что! Вот что там скажешь, ну он это аус. Ой! Буйка! Ты шо? Ты шурку! Куда шур? Куда Ich meine, da ans Bär. Rastler. Shit, haben wir noch die Firma, die ihn das Rastiker nass. Egal, so wie Otra. Zinu, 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 Pagai. Du, ich tue es auch schon. Bisschen, bisschen, Pagai. Vakar bija rast, bet pēdējās pēdējo mēnesi ir rasts. Por 4? Standart versija 60 ievāra, man liekas. Nu viņš ir ģibils, pilnīgi. Vai aiztaisi, mūti ciet! Nē, nē, nē. Nebūs, nebūs. Un šī cik maksā? Šī... Tā versija, kas man ir 90. Es nezinu, pirmo daļu neesmu spēlējis. Man jāsaka, kāpēc man uzkārās spēlē. A, nē, ir viss. Next goal es nezinu, kam. Pirmā forza vispār, kā tādu forza pirmā laiks bija uz kā, uz pirmā pleša vispār uz žiltoniem sākās. Man liekas, pirmā pleša bija. Kas tev tur notiek?
Who's got us? No, he doesn't suppose it's good to kill a lot of shit. Yeah? Kur spell. Or kur spell through number shit. What's up, machine? Put some lago, what the fuck? Kule, ņem, man tik daudz visādi musarņīki ir, ko es neesmu uztūnējis, neko man... Apājās jau šīrā. Jā, Sandija, kas? Welcome back, Smith. There's an ongoing championship that you're taking part in. Would you like me to set a route to the next race event for you? Hey Smith, it's Forzathon. Hit the action button to see what you can win this week. Oi, johadi. Turn around. Так, скоро уж гриб лайс брауц тогда. А, с чемпионшип, давай, давай. А, yes, yes, son. Парайз радзай. Wow, kāpēc man šītai spēlē pat ir FPS dropi? Nē, man laikam rītā būs jādara tas, ko man negribas darīt. Ko man dīkti negribas darīt. Un tā negribas pārinstalēt kompi. Tīs tās, ka būs jādara. Nē, es... Tā, ka mēs meklējām tās... To priko priekš otras kameras, lai varētu palaist. Tad kaut kas aizgāja par dīršu. Tad kaut kas aizgāja par dīršu. Jā, ko lai ņem? Ko lai ņem? Labi, jā, jau kas man šito handleris būs sudi, šito... Ai, jau, pafiņam šito. Mani čūs jā, ka vīras noķēra. Man tāds aizdoms. Ļoti sprāna un kaut kā. Man patīk, ka par gada reģi dzēju, šeit pie tevī man jau pustūks. Oj, man tā šitais ir drift builds, čipa. Tā, lai pabrauc normāli reizi ar viņu. Ne to mašīnu izvēlējos. Reku vēl viens tādu pašu. Oh, shit. Oh, shit. Vienkārši kaut kāds džips mēs pagaidu garā. What the fuck? Oh, nē, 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 nē. Oh, shit. Nē, restart, man.
Ne, sahne ne. Fuck you. Ja on shit on machine suburbs. Ja bravo. Sand Mastoin, ja, ja. Baj Goodrich doma, brate, drift build. Nije kaš rejsa. Man jau arī stūrit kā ir. Tas viņa tik ilgi neesi izmantojis. Man ir slingums viņu slēg klāt. Varbūtās, nezinu kaut kad. Iespējams kādā gijovējā es varētu viņu atdod. To stūru. Vai arī es viņu paturēšu sev tad, ja es atradīšu vietu, kur viņu uzlikt, lai man nevajadzētu slaiku viņu ņemt nos. Un tā ir krūtā stūrī, tā nav tā, tur gadījumā. Ko tu dirs? Checkpoint mistis bija pirma. Nebūs video, mums rātur vajag pārnāt dažas lietas, mēs vienkārši streamā. Streamā padosim info. Tur šādiem. Tak nav tik sarežģīti izbraukt, kāpēc es nevaru. Ja tie, kuri skatās, jums ir... Kāds no jums ir tāds, kas spēlē ar spēles lektoru, nu... Easy difficulty. Es cenšos arī likt vīrs normāli, lai ir kaut kāds competitions vismaz jau. Tā kad uz izie, ka tāda spēlē nav interesanti spēlē, kad vienkārši visu vari jau uzreiz, cipa, nu. Es jau te arī man te no palīga līdzekļiem, man liekas, ir uzlikt tikai, ka tas breaking lines rādās. Pārējais man ir noņems nost. Un difficulties es neatceros. Tāds.
Na vas isto na karta. Fuck. Bio me normalan hardhead spell, so it's not a help to user 3Z, vai ne? Tīpaši kod racing game un tomlīdzīgi, jo tu vienkārši tad... Pēc jau, kad ir apļi, tu čūks vienkārši pa apli apdzer, nu tas vispār nav prikala spēlēt. Turī gribu. Es berbē. Just to be back, guys. Lead.
Wow, it's mad pusturing, boss. Sorry, guys, what happened? Ko es tur dabūju? Mazda Cosmo, kas tas tāds ir? Jā, tās drift builds no viņas, ne? Jā, jā, es neesmu tik krūts, nespēlēju 4. Horizon, jā. Visi jau tur krūtie kaut kā čaļi, jā. Igrā 4. Horizon. Pītīt, mazos. Un Active Championship dāju. Es mācātos driftot. Keep right. In 200 meters, you will arrive at your destination. Forza Horizon ir jaudīgs pilcerumi. You have arrived at your destination. Nedirs, Sandi, nedirs. Roblox. Ko lai ņem? Nu man nekas nav uzķīlēts no šitiem. Nekas. Ah, klasa, man. Pufi, paminasim, furdiņu pabraukt. Ja ne, viņš nav tūnēts, viņš stoks, man liekas, ar... To būs grūti. RS furdiņš tas bija? Neatceros vairāk. Nu, Forza ir diezgan jaudīga spēle. Nu labi, man it kā ir tie 60 FPS, un, bet man visu uz ultra ir, bet, un tas, ka vēl komps kaut kas ir nogļķījis. Ar vīrus viņas atķērsās. What the fuck, kas tas pa liverīmu virsoja? Prosta kaut kāds offroad mašīnas te iet man pa priekšu. Oj, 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 oj. Davai, davai, davai. Uts. Nesagāju. Cerams, ne pa vienu šitām dziesmām bloku nedabūšu. Cerams, ka tikai kopīrētu. Kāpēc es viņu noķert nevaru? Un kāds opro džīpiši man te pakaļ brauc? Tas uz līkumiem mazāks plānā. Ai, nē, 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 what the fuck? What the fuck? Laikam kaut kad būs jāpieģerās pie mašīnu patūnēšanas. Fuck you. Doj, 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 iiii. Ja viss būs čil līdz 0.5, spēlēšu Forza, kas tas ir līdz 0.5?
newcomers, I see. Cara, haha. Tá, não dá, galáxias do Lupiet. Ah, mano, tem que ter Forza Expansions. Ah, lá, expandos, sim, chito, tu és tu, ok, sim. Hey, boss. I was talking to one of the roadies on the main stage. There's an abandoned car out there that he's pretty amped about. He did the rock and roll horns thing with his hand and everything. If you're out driving and see an old tumble down barn, mate, better stop and have a look. Little Bird told me there's a classic car hidden in there. In 200 meters, keep right. Es domāju, ka stūr man būtu daudz vieglāk spēlēt. Nekā ar joystick. Gan drīz jau sanāca. Nē, pārāk patīk rakstīt. Brand new stages, brand new rides, double the square footage in the auto show. Get out of here, boss. Go on. Let me work. No skidon, come. Ko es to varētu paņemt? Nu, šitais ir nice. Jaguar, nē. Kuru paņem? Kā tam šitam es gribu, bet es nezinu, kuru. Arials. Šito ņemt. Šito. Šito? Es domāju par ultimu vai šito bācu. Es divi jau šitas. Labi, ņemsim bācu. Už tas nais izstās, ne? Vai žīdās? Jā. Es tam sotēju. No, where is... Kamuflāži! Šīdās nais izstās, ņemu šīdā. Jā, uz ķilāvā. Blīdzīsim viņu maks, cik varam. Jābūt monstrālam aparātam. Nē, atstāsim šitā handling, mums vajag labu.
Reiz. Cik tu FPS? Hot Wheels, ne, Rising Race Star. Jā. Tā ir tāds nice ripulīšs uz lāk. Kāpēc? Ir dzīvi plaukt. Es tikai nav ko uzlikt. Pofik šitos. Big size, big size. Ah, būs ready. Kas te ir? Engine swap, nevajag mums engine swap. Tā varbūt tas ir tev arī lagot, tomēr tā varbūt nav problēma kompī? Varbūt tā kā internets čakarēs? Jāiziet tagad atrast bārnu. Ar droni ir super easy bārns, meklēt. Nu, tēma vai? Ko viņš grib no vai? Avā. Ir nav te? Ir. Ah, labs sākums. Iznīcinājumā mašīna. Man ir uzlikšu testu. Gadījos pēc kājas izskatos, bez tiem. Un bez ķīveru sēžu šitam. Turbu daudz ielāk noturēt. Ar joystick grūti. Bet man tāds slingums ir to stūru likt klāt tā, ka nu wow. Jo. Būs arī tā turs, jā. Kas tā? Bez pretbūkšu zirīm, oj, žurka. Man nemāk. Liep jau vairs nevar runāt. Vēl. Jau Steamā nav zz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 
kazinu nima. Čak bi dirste dar. Izaoks vēlreiz viss katrojda. Kohan tagad jādara šitā. Un šitā jāmeklē bārni. Daudz vieglāk nekā ar mašīnu braukāt un meklēt. Labi, ka mūzika turpina skanē. Bārni tagad bija kūts, vai ne? Nu, kur ir? Vispār neviena ēka neredz. Traktors. Kur ir kāda ēka? Nē, nē, es ar dronu lidoju. O, es jau izlidoju ārā. Jā, kad ir 20 minūtīts. Es meklēju kūti, nu garāžs, kur paslēpts kādu vecu mašīnu, ko es pēc tam dabūnu. Relax, breathe, wusa. You good? Now let's get this party jumping again. Here we go, block party! Ja, nu, kas te kur ir? Es nevienu ēku neredzēju, nevienu. Kāpēc tu domā, ka tā? Es jau pa vidu arī izskrēju cauri. Kur ir? Negribu ierakstīt filmu. Varēt, man liekas, ka varu, bet es neskatos vispār televīziju, tā kā. Nu, šoreiz vajag. Rītā skatīšos, cikos Artur būs apkārt, es rīt arī vēl forziņu paspēlēšu. Palpa. No. Uzlēd. Ā, tāds arī gadījies, jā. Ā, tas ir dīķis. Es biju... Es ne... Ah, fuck it. Jāizbrauc kāds reizes labāk, tad bišķi interesantāk. Es jau pat ziemas DLC dabūtiņam. Kas ir tas tāds? Danger sign, nē. Stunt, nē. Drift zones. O, ņem širo. Nu, tās reklāmas tik daudz, ka tu pat aizmirsti, ko skaties, vai ne? Tāpēc es vispār ne...
Nopietnu televīziju skatīties, maksāt par kaut ko, ko tev liek skatīties, un pusotās visas reklāmas. Tāpēc es uzskatu, ka internets un koms viss ir daudz labāks, jo tu skaties, ko tu gribi. Reklāmām ir adblocks un tam līdzīgi. O, es neturēju. Es te biju jau bijis. It's a freight train. Brilliant, isn't it? Word of warning, though. The course we designed crosses the tracks. You might want to get to those bits before it does. Ok, labi. Kā kontents saka, Petra uzbrauc ar to vilcienu. Bet tas normāli, ka vilciens tik ātri uzņem ātrumu, ne? Wow. Fuck, es esmu aiz vilcienu. Nī, fuck it, es sākšu vēlreiz. Man nepatīk, ka man sānās un nepatīk. Ko tu te mīcies atkal? Yes. Visi tā skaita seko. Kā ir streams, nav baigi pikseļains? Nu, kad es uzlēku, ka tam ETP. Oh, fuck. Bļāviens reklāma pa desām sāk runāt man sakrīt. Tas jau normāli. Dasu gribētu? Nu, oj, tas bija sūnīgs landings.
Ostīts spēlēt Forziņš klausītos šito radio staciju. Kā? Ja? Klasiskā mūzika. Fuck. Nu, davai. Tas ir normāli, ka tās parastais krāvs vilcens mauc uz 300. Nu. What the fuck? Hmm? You'd be a terrible train driver. You're early. No. Viņam nē, viņam nav 40, viņš ir man vecam. Eagle eyes! Tak viņam, what the fuck? I would naked. Boy. Kas tā? Man bija ķerot, bet īgulā es tagad... What the fuck, man? Tu esi naked crew. Nē. Tā, es ko mēs paņemsim. Ko es gribēju paņemt? Tam te kaut kas jauns ir. Trailerais, davai, aiziet. Manā filmām ir tā, es atceros to filmu tikai tad, ja es nosatījies atskotas reizes 7. Plus es pie filmām parasti ar aizmiegu. Tā labi, kaut kāds vecās mašīnīts. Let's hit the dirt. It's the classic rally championship. Classic rally. Un man nav neviena mašīna priekš classic rally. Un that's bullshit. Roča bin. Volvo 242 Turbo Evolution jānopērk. Un jāuzķīlē, jā, es zinu. Quick Championship. Tāks. Cars. Ko tā atrašu? Yes. Yep, Sandy. You say you're right.
Je auto show. Juhal. To jsme mluví Volvo. Si wow, cik tady dost mašin. Oh shit, ono píšem? Those look some good livery. Oh damn, shit, damn, this game looked nice. Rally, I'm out of town. Oscar nāks ar mani? Vai ātrāk? Kurva, ņem, es pat nezinu. Uf, šito. Ustaci si mi vēl pa kvatro, je, rally, a ja, brac. All-wheel drives. Engine swap seals and put your leg off motor. 6D V8. Fuck it, that is it. Oh, turbo, Alexander, no, yeah? The twin turbo mods make sure, is it? Kus blēzīsim, tad ir šķitīgo valsts, ko vāvīt. Kur lietu? Valsīts ir astā, laikam. Kāpēc tas handling samazina? Fuck it, vajag intercooler, lai turbīns strādā. Tā kā vai... Rally springs liksim. Tas būs viens crazy. Povīts. Teicu, davai, es tevi gāju. Redziet. Mums vajag uz dolu. Es vēl gribēšu vienu reisi izbraukt, un tad jāiet būs. Street sport reisi. Rally tires. Nē, rally jau vajag šāds riepiņas. Bet 40 arī teicu. Divi. 16 nekā pietiks rallē. Aiziet, instalēt, ar cik mans izmaksā? 98k! 98k! Spīga sienas un... Tāks, kur ir tas? Šitās bija tas?
Ona je tu bdu. Ale jako šíra. Oh damn. Wow. Turn left. Wow. Turn right. Oh, I you have arrived at your destination. Nu jā, es tur ieliku 6-2 motoru V8. Varbūt nevajadzēja tik jaudīgi taisīt, tas kāds viņš savaldi. Piedod. You're winning easily and now... That I was want to challenge with like to raise difficulty from our allowed highly skilled. Давай. Просто ему передавай highly skilled. Просто про что-то difficulty. Ну в бус рип из дома. Ой. Uts, no, yeah, highly skilled, yeah, I see, you see, how skilled I am. No, fuck, no, es vienmēr pa daudz sagriešu stūrā pagāju. Latvijā nīk, paldies par subu, draudziņ, čau! Riskant skatīties uz otru monitoru. Oh, shit! Kur man astērē ko viens? Nē. Šodien es kaut kur redzēju, kāds kaut kur rakstīja labākais veids, kā apturēt mašīnu ir iebraukt sienā. Man liekas, pie BGA tas bija. Jā, protams. Davai, mauc. Ir! Highly skilled. Damn, boy, that's what's up. Es esmu Toma. Jāpaskatās, kas ir max ranks. Jau man tagad highly skilled ir uzliks, kas tad ir vēl augstāks. Nu, easy tas nebija, es trīcēdams. Doi iedomu to Lambo. Vai iedomu money, give me my money back. Ah, 5k. Kas?
That's correct. Let's see if there's a difficulty cursor. Settings. Difficulty. How about dodger leads? What's up? Like a new racer, this spell is above average. This spell is highly skilled. It was not extracted by expert pro, unbeatable at all. Good in Akamai's championship record. Da, is she there? That's the mother. Recalculating route. In 400 meters, turn right. Is it not? Turn around. It's safe to do so. You have arrived at your destination. For all the movers I got now, what I'm doing. Easy win. Here at our Outback Festival this weekend. Chris, any tips for drivers who high speed desert trail, to bude interesting. Is doma. Ja te kao korsar sto na lekse, vis sa te dva varianta. Buko, tas mazais ieriņš tur ir ratārāji. O, es aizskatījos uz to mazo mašīnītu. Es aizskatījos uz to mašīnītu. Tu dzīvi, kā viņi iet? 4 minūtes vēl līdz filmai? 4 minūtes vēl līdz filmai. Dā, es izbraukšu vēl šito trasītu, uzvarēšu. Un tad beigšu. Pat Annabelle, tā ir filma vai tā ir multena? Ui, kā tur līkam būt. Oh, shit! Viņi labi no akalaša. Oi, tas mozais, reku pusies uzrunās. Ā, nu izsūd, nu izsūd. Oh, shit! Tas mozais, viņš svārā, jēd? Svarnais kaut kāds lotus bija. Ai. Kur jābrās? Vēl nekā. Mūsu es tur maino pat teikā. Nē! Restartēšu reiz. Tā bosī tāpēc? Tā tā. Labi, šis pēdējais mēnējums, ja ne, tad nu es viss, nu ir jāiet. Kā es
Wall taps. Full concentrate. Oh shit, boy. Για σπαμένα σου είναι ο τσέρτιο, εσύ ως έστρεφ να πέσεις. Χάσεις χάνω, εις γάνε σε ουρίς, είναι μιλές γάνε. Fuck. Gandrīz 300 ieči tas lovids. Nu, davai. Easy. Labi, nav easy. Rītādā. And smoke is that. Smoke is that. The graphics stay nice. Got a deal got what spell? But they're nice. This is Hospital Records Radio. London Electric. So they don't matter to fall. Obviously. I don't think there's anything left for me to say, is there? Chris, the challenge is. Yeah, Chris, exit game. What idiot, we can shoot speed exit to instant easy no spells are now to car as tak to bring. Boy, like, no crash what a spell and the other track is it. Good job, baby. Or slaps. Okay, the way to like. Es gribu brīd arī Forza uzspēlēt bišķiņu sākumā, varbūt nevis cēsim, bet paspēlēt Forza un tad iet rastā. Tev redzēs. Reši redzēs, kas rītā notiks. Sveicinu tev vienāk no Airī. Bye! Daz jau, tiekamies rītā.